nekad iepriekš nebija domājis, kad izmantošu TikTok, YouTube un it īpaši, lai atbildētu kriminālu noziedzniekam Lato Lapsam. Nesen es esmu uzzinājis, ka YouTube un TikTok platformās Lato Lapsa ir nocitējis jautājums, ko viņš arī rakstveidā ir uzdevis man, Andrim Ramoliņam. Tikai Lato Lapsa ir piemirsis, kad es tai pašā dienā, kad saņēmu šos jautājumus rakstveidā, esmu sniedzis e-pastu atbildē izsmeļošu atbildi uz viņa uzdotajiem jautājumiem. Neatkarīgi no tā, ko krimināli noziedznieks rakstveidā man jautāja, es vēlos šeit sociālos mēdījos nocitēt to precīzi atbildi, kādu es viņam sniedzu, jo ja gadījumā rakstveidā viņš šo atbildi nav spējis uztvert. Un tā kā atbildes ir universāls, es piedāvu e-pastā tās izmantot visiem, kurus ir sasniegusi krimināli noziedznieka Lato Lapsas e-pasta interesi. Ja nodar, var iesūtīt jums paraugus rakstiski. Lūgums pieteikties. Tālāk citēšu savu atbildi Lato Lapsam. Labdien, Lato Lapsa! Šorīt esmu saņēmis Lato Lapsas e-pasta vēstuli ar 10 jautājumiem. Sniedzu savu godīgu, vaļsirdīgu un precīzu atbildi. Daudzās publikācijās plašsaziņas līdzekļi ir informējuši sabiedrību, ka Latvijas Republikas augstākā tiesa vai senāts ir atteicies ierosināt kasācijas tiesvedību lietā par apelācijas instances spriedumu, ar kuru Lato Lapsa ir atzīts par vainīgu un notiesāts par vajāšanu un neslavas celšanu. Tādējādi šorīt es esmu saņēmis e-pasta vēstuli no krimināla noziedznieka. Savā mūžā es esmu izvairījies no komunikācijas ar notiesātiem krimināla noziedzniekiem. Izrietoši par pilnīgi nepieņemumu uzskatu notiesātam krimināla noziedzniekam sniegt jau kādus paskaidrojumus. Lato Lapsas vēršanos pie manis ar iesūtītā satura jautājumiem uzskata par vajāšanu krimināla likuma izpratnē. Par krimināla noziegumiem notiesāta persona, jeb krimināla noziedznieks, gadījumā, ja atkārtot izdara krimināla noziegumu, tiek saukts par recidīvistu. Oficiāli informēja kriminālu noziedznieku Lato Lapsu, ka jau kādu veidu komunikāciju ar kriminālu noziedznieku uzskatu par nevēlam. Andris Ramoliņš.